Čau, mīļie draugi! Pirmkārt, es gribētu teikt, ka šis video pavisam noteikti nav jāuztver nopietni. Šis droši vien ir bipolārākais video Latvijas YouTube vēsturē, jo, kā jau mēs zinām, mēs pēdējā mēneša laikā esam izgājuši cauri daudzām emocijām, no jokiem līdz bailēm un tad atkal līdz jokiem un atpakaļ. Tā kā plēlam tas ir tas, ko jūs redzēsiet šīs dienas video. Šis temats ir kaut kas tāds, par ko varbūt nav pareizi jokot, jo tas ietekmē daudz cilvēkus fiziski, psihiski, ekonomiski un vēl visādā veidā. Tāpēc, kā jau es teicu, neuzturat šo video nopietni. Šis video būs brīžiem pārāk dramatisks un pārāk ironisks. Un vienīgais iemesls, kāpēc to saku, tāpēc, ka lai kāds kaut kādā nepareizā veidā uztver tālāk redzamos kadrus. Un es šobrīd savu filmēju Bumbu basēnā, kas jau jums dos kaut kādā veidā indikāciju par to, kāda tip šis video būs. Un visi sajauk prātā Klausies mazā kāda doma man prātā Kā es gribu tev piezvanīt Tevi atsauk pie sevis griķus uzvārīt Pilnīgi panika sākusies Rīgā, Latvijā, Eiropā, fucking Amerikā Es zinu, man viens kolēģis, kurš ir aizbraucis uz Ameriku tagad uz kursiem Un viņš tagad mēnesi netiks atpakaļ uz Latviju Es viņam aizrakstīju ziņas, gribu pārliecināties par šo īstenībā, pirms es to publiski saku, bet jā, vienkārši es kādreiz skatījos Walking Dead un man likās, ka tas ir pilnīgi kaut kas seriāls un nekas tam līdzīgs nekad nenotiks. Protams, ka tagad zombija nestaigās apkārt, bet nav komfortabli tā sajūta, piemēram, un šodien sāku dzirdēt čukstus par to, ka būs pilnīgs lockdowns, nu, ka nelaidīs nevienu iekšā, nevienu ārā, kad visas iestādes būs ciet uz kaut kādām nedēļām. Šodien iešu iepirkt pārtiku kaut kādu, kas ilgāk glabājās plauktos. Es esmu ļoti skeptisks uz šito lietu, un daļa no manas grib domāt, ka tas ir mēdī uzpūst burbulis, bet nekad nevar būt pārāk droši, un tas fakts, ka man mājās ir divi maziņie. Tas man satrauc visvairāk par sevi, es esmu droši. Gribas, lai šitas viss ātrāk beidzās un var mierīgi uzelpot. Interesanti, kā lietas notiek mūsu dzīvēs, kas tā pēkšņi vienkārši viss saliek perspektīvā un liek tev aizdomāties par to, kas patiešām ir svarīgs. Pirmkārt, tam svarīgi, ka tu vlogoji ar iPhone. Tā zipspuls droši vien, ka izskatās diezgan jautra šobrīd. Bet es tikko esmu nospēlējis savu pēdējo sezonas spēli, mums līgu atcēla, kas īstenībā nebija pārsteigums nekāds. Tas bija gaidāms un tagad es mēģināšu atrast Rimi, kur pieparkoties es atbraucu spulkošu briežu Rimi. Būs interesanti redzēt, kā izskatās veikals apokalipses laikā. Pirmā lieta, kam es atbraucu pakaļ, ir maisījums. Principā tā ir numuru viens lieta, ko mums vajag. Īstenībā, nu tagad ir pusdesmit vakarā, bet cilvēki te ir daudz, noteikti vairāk nekā parasti. Es redzēju daudz tantiņas ar tots papīriem un ūdeņiem iet ārā no veikala, bet nu redzēsim, kā ir kaut kāda koncerta stendi, kā izskatās. Mani skapi ir tie pilnī, zinu, ka tas sasildā tavu sirdī. Vienais pietīks tev apkāsiet un klajot, ņem manu roku starp griķiem varam dejot. Wow, okei, šito es negāju, akvē, es pieliku rātiem pliku roku, akvē. Izskatās, ka armēņu lavašiem slikti iet, tas ir principā vienīgais, ko te var dabūt. Iešu lavašu, tas izklausās labi, nu man nevajag tik daudz. Kaut ko varbūt man vajag, es nezinu, ko darīt. Bet pirms tu nāc, gribu es tev pajautāt, vai nārve senā roku sanitāzers vēl ir nopērkams, jo galvā man zvana zvans, liktenīgā stunda ir klāt, zvana zvans, jā. Mazā lūdzu sniedz man savu roku, bet vispirms apmazgā to kārtīgi, lai es koronu nesavostu. Ja viss būs safe, es vedīšu tevi uz mūsu. Šis ir gaļas stends, protams, ka bio gaļas stends ir vēl joprojām pilns. Yes, man paveicies ir. Es domāju, es nezinu, cik ilgam laikam tas ir. Es ceru, ka tas nav kādām trīs dienām mūsu ģimenē. Korona promē, vienam tevi nevajag. Korona promē. Gan cilvēki prātīgi alkohola stenda pilna. Šito es no latviešiem nebija gaidījis.
Es nezinu, kāds tikko notika, bet es iztērēju 100 eiro. Jā, tas maisījums bija 30 ar kaut ko. Tad es vēl nopirku kaut kādas lietas, kas žurnāli pa 7 eiro. Nu, kaut kādas muļķīgi tērēšana sanāca. Es domāju, ka Rimī šodien diezgan smuki iecēl nav. Pat neaizgāju līdz konserviem bāds. Bet, nu, es nedomāju, ka būs tik traki. Es nopirku īstenībā vienkārši kaut kādu sneku, kas ir tāds mini lietas, ko vakaros gribas un tu vienkārši lieki aiziet uz veikalu. Laikam tas mans domgājiens bija tāds, ka vienkārši nopirkt to sneku, lai viņi ir mājās, lai nav nekur pēc viņiem jāiet. Vibes tripi pēc Svetlanām vakaros, ja jūs sakojat mums Instagramā, jūs zinat, par ko iet runa. Tie tripi pēc Svetlanām tagad uz kādu laiciņu noteikti ir off. Es kaut kāds čipšus nopirku un tādas lietas. Interesantā laikā mēs dzīvojam, interesantā laikā. Vienkārši tāda atziņa, ja braucot mājās, baigi, muļķīgi, īstenībā, nu, skriet uz to veikalu bija īsti, nu, nezinu, kā būs, un, nu, jācer, ka viss jau ir kārtībā, bet, nu, īstenībā sapratu to, ka tas princips skriet uz veikalu pandēmijas laikā, kur ir miljonas cilvēki, nu, ir diezgan muļķīgs, godīgs, ko tāpēc, nu, cerēsim uz to labāko. Labi, ka mēs neesam kaut kādā Itālijā šobrīd. Dievs ar viņiem tiešām. Nu, es, kā jūs zinat, tie, kas mums skatās kādu laiku, zina, ka es spēlēju profesionālu basketbolu Itālijā. Man tur ir paziņas un draugi. Un mēs viņiem kontaktējamies. Paldies Dievam, visi kārtībā. Tomēr man visvairāk uztrauc manas ģimenes labklājību. Un vistrakākais tas, ka tas... Ka tie simptomi jau neparādoties uzreiz, nu, ka tu aptveni pēc kaut kāda laika uzzini, vai tev ir tas brīnums vai nav. Un līdz tam tu visdrīzāk, ja tev ir, tu esi visdrīzāk jau nodevis kādu. Un tas ir tas trakākais. Vai no Rimī pasūtīs pirmās vajadzības pārti. Kaut gan, nu, man ir šaubas, ka nu, daudz cilvēki domā līdzīgi, un visdrīzāk Rimī nebūs spējīgs izpildīt visus pasūtījumus, kas to lai zina, varbūt, ka man rīt tāpat tās atkal būs uz veikalu jābrauc pēc nopietnākām lietām. Kaut kādu nedēļu mēs toču varam izdzīvot ar to, ko es nopirku. Es nenopirku tikai čipšus, jā. Nu jā, visa maize, visa augļa bija izpirkti uz konservu stendiem, un es baigi kļūdījos neaizgāju uz konservu stendiem, un neaizgāju uz saldētiem dārziņiem. Es nepaskatījos saldētos dārziņus, ko notiek, ka vajadzēja izdarīt. Interesanti šito vlogot, ir diezgan siriāli šito vlogot, daļa no manas domā, ka es uzpūšu, kad es brutāli vienkārši daru to pašu, ko visi, un pūšu baigo ziloni no mušas, bet daļa no manas uztver šito ļoti nopietnīgi. Blakus tam visam vēl ir kaut kāda vētra ārā, tā kā jā, labi, tiekamies bišķiņ vēlāk. Čau! Ko jūs? Kārtoju mans. Kārtojot mantas? Meklē, kur maizīti vēl ir? Ko Francis dara? Patīk, Matilda. Francis, vai ar ventilē plaušu šodien? Visu dienu? Jā. I'm sorry. Viņš ir mācās rāpot? No. No. Mācies rāpot? No. Es mācos. Trocos. Labi, sajam mazgāt rokas un piedalīties ģimenes balītē. Ko dari? Tā, man ir jāsaniec daily goals, jā, kalorijām. Man tagad ir 850, man vajag 851 vismaz. Nē, labi, man vajag 870, bet tad es gribu pamazām. Ok, nu. Lai izdzīvot koronavīrusu, ir jābūst to imūnā sistēma. Ar vienu roku. Ar exercise. Nē, es kombo taisu. Skupu. Padējies jau. Tu piederies. Kur brīdi? Tev ir 50. Bet tikko rādīja 850, bet tagad 869 rādi.
sandaļš man nav nopietnas sūdzēšos. Es tikko sandaļš dēļ 20 kalorijas. Kāds ir jūsu viedoklis par stāvokli valstī? Koronāra mūs izsāpēja! Korona mani jāpēdā! Ats bija mikrofons! Pagaidu vēlreiz! Aidomu mikrofonu! Stāvoklis valstī ir ļoti kritisks! Ir jau miljons koronas apēdāji! Kā tas izpaušās? Tie visi redzami šeit, viņi ir iekapsulējušies. Ievērojam to, ka ir ļoti liels sieviešu pārsvars. Lūdzu. Korona man iepenā. Čurāt vajag. Tas ir pirmais stāvoklis, kad tev uzbro korona. Čurāt vajag. Šādi var izglābties no koronas. Un otrs, šis ir pirmais stāvoklis, kurā var izglābties. Es grimstu! Pušās ārā! Otrs ir noteikti galvenais, kas ir jāievēro šitās pandēmijas laikā, noteikti nepirkt tualetpapīru, jo viņā uzglabājas koronas vīrus. Tātad lūdzu visi nesiet savus tualetpapīrus atpakaļ. Kas tas tāds ir? Karlīna! Tu jau noslīgi. Karlīna rip. Nu? Kas? Kā vēl var izvairīties? No koronas? Jā. Visu laiku dziedot par koronu, bet viņa aizdziedā. Zini, kā cilvēkiem nepatīk, ko viņi runā. Mūlījojam, mums visiem... Es jau noslīgusi, gribēju. Ko vēl gričs nevar noteikt ēst. Tas jau pirmais solis ir apli. Nu, viņa apli. Visu garnām bija jāpārk. Korona no latviņa valodas ir aplis. Jā. Tieši tās jums atrodas ir tā iekapsulēšanās fāze. Jā, gričs noteikti nevar noteikt ēst. Velciet kaut ko sarkanu noteikti. Tas tā kā būvi. Man kāris apēda. Tas tā kā bulim, viņš tā kā bišķiņ uzbudinās, vīrus arī bišķiņ uzbudinās un viss aizskrien. Aizskrien. Nu jā, tas sportībā arī viss ir daudz ūdeni, izdarbi no visu. Nelaizīt pirkstus. Nelaizīt savus pirkstus galvenos. Ko es jums vēl varētu ieteikt? Tur jāskatās.